Pirmie 3000 no tiem, kuri prasīja par valodas pārbaudi ignorējuši, saņēmuši vēstules par uzturēšanās atļaujas anulēšanu. Taču arī šī ziņa vēl nenozīmējot, ka Latviju tūliņ jāpamet. Jā, arī tagad tie, kas varbūt nav izpildījuši kādu no pašreiz noteiktām normām, var reģistrēties eksāmenam. Viņiem tiek noteikts eksāmena datums parastajā kārtībā. Ir vēl laiks, un cilvēki var iesniegt dokumentus, jebkurā brīdī, ja viņš nokārtojas, tagad kaut ko atkal ir nokavējis. Bet mēs joprojām skatīsimies līdz tam 30. novembrim, ja iesniedz dokumentus, mēs skatīsimies. Ja viņam tanī laikā nesaglabājas kaut kādas privilēģijas, nekas, pieņems būs lēmums, tad saglabāsies. Atkal tā kā ir jādara. Tie, kas pieteikušies valodas pārbaudei, bet nav nokārtojuši, varēs pieprasīt termiņu uzturēšanās atļauju uz 2 gadiem un apgūt valodu. No 75 gadu vecuma eksāmens nav jākārto. Mūsu novērojumi ir tie, kas sekmīgi nokārtoja eksāmeni, par tiem, kas sekmīgi nokārtoja, ka viņiem ir sava specifika salīdzinot ar citām grupām, kas kārto eksāmeni. Piemēram, viņiem ir, varētu teikt, atbilstoši līmenim labs vārdu krājums. Ap 1100 Krievijas pilsoņiem procesā ir Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras maksājuma pārtraukšana, ņemot vērā, ka viņiem anulēt pastāvīgā uzturēšanās atļauja Latvijā. Madara Līcīte, Ivans Mīlovs, Latvijas televīzija.